Trešdienas vakarā Aldaris Latvijas basketbola līgā tikās divas Kurzemes komandas Liepāja Trijobetu un basketbola klubs Ventspils uzvara. Abām komandām gandrīz garantētu pirmo vietu pēc regulārās sezonas un mājas priekšrocības izslēgšanas spēlēs, kā arī spēles iesāk no pusfināliem. Pirmā ceturtdaļa iesākās labāk Liepājai, tieši labās aizsardzības un blauva izcilās spēles zem groziem ļauj iesākt to ar plus 8. Pirmo minūtes pārtraukumus piesaņem treneris Štelmahers un pēc šī pārtraukuma Ventspils atgūstās un pirmo ceturtdaļu noslēdz vairs tikai ar viena punktu pārsvaru Liepāja. Otrajā ceturtdaļā spēle norisinājās līdzīgi, tomēr jau labāk klājās Ventspilī un puslaika pārtraukumā komandas devās ar plus 2 viesiem no Ventspils. Trešā ceturtdaļa pagāja ļoti līdzīgi. Ventspils turējās 2 līdz 4 punktu pārsvarā, tuvojoties ceturtdaļas beigām. Antrops un Jurevičs guva katrs pa 3 punktu metienam un veica pa kādam caurgājienam, neļaujot Ventspilī nekur tālu aizbēgt un tādā veidā puslaiku noslēdzot ar plus 2 Ventspils komandai. Ceturtā ceturtdaļa iesākās vairāk par labu Ventspils komandai. Ceturtdaļas sākumā jau Ventspilnieki izvirzījās lielākā vadībā, sasniedzot pat 9 punktu pārsvaru. Liepājnieki mēģina pietuvoties, tas viņiem arī izdodās. Liepāja panāk pat līdz 2 punktu pārsvaram pietuvoties, tomēr Ventspilnieki ir labāk gan uzbrukumā, gan aizsardzībā un pat palielina savu pārsvaru līdz 12 punktiem. Liepāja nepadodās un izmisīgi cenšas salauzt spēli, tomēr spēka vairs nepietiek un Ventspils ar šo plus 9, jeb 77 pret 68 arī nodrošina sev uzvaru un tādā veidā arī pirmo vietu. Aldaris Latvijas basketbola līgā regulārās sezonas kopvērtējumā, kas nozīmē arī izslēgšanas spēlēs sāk paši izslēgšanas spēles ar pusfinālu un saglabājot mājas spēļu priekšrocības arī finālā, ja tajā viņi iekļūs. Un redzam, ar kādiem kopīgiem spēkiem Ventspilnieki gūst grozus un notur šo pārsvaru visā spēlē kopumā un lieliski nospēlē gan Kristaps Janičenoks, gan Harvijs Grants, gan Žanis Peiners un varam apsveikt Ventspili ar pirmo vietu regulārajā turnīrā.